sauc Jānis Silovs un esmu vēstures un vēstures sociālo zinātņu skolotājs. Esmu nedaudz bijis arī angļu valodas skolotājs un kaut kādā brīdī arī zīmēšanas skolotājs piektajam, bet nu jā, esmu primāri vēstures skolotājs Mērupsola ģimnāzijā un arī Rīgas 95. vidusskolā. Vēsturi man patīk jau no vidusskolas. Bet vēl tad absolūti nedomāju, ka es būšu skolotājs, jo skolotājs vai ne? Skolotājs neko nepelna. Mums ir tas priekšstats, man liekas, ir īpaši manai paaudzei. Skolotājs, godīgi sakot, skolotājs, man liekas, nebija baigi cienījams arī. Tad arī sabiedrībā noteikti, tā nav baigi prestižs. Tā ka tu neskaties kā jauns cilvēks uz skolotāju, kā uz tiešām potenciālu karjeru. Tā ka tad es vēl par to nedomāju, bet man sāka pilināt tās idejas par to, jo man patīk vēstures, pats interesējos kari, kaut kas mitoloģijas, kaut kas stāsti, un tā man pilināja par to, ka tā kā pats tu baigi labi skaidro galda spēļu noteikumus, tev vajadzētu būt skolotājiem. Tad es sāku par to lēnām domāt. Kādu brīdi es strādāju konsultāciju uzņēmumā par asistentu projektu vadītājiem, un lielākā daļa projektu, kas bija tajā konsultāciju nozarē, bija saistīta ar izglītību. Negribot, jo es tur gāju kaut ko citu darīt. Bet, okay, tad, un vienu dienu man vadītāja pasauca, viņa jautāja, viņa teica, saki man godīgi, kur tu sevi redzi pēc 5 gadiem? Un tad viņa izstāstīja savu tādu sapni, kas man bija jau kādu laiciņu, tā kā manī sēdēja, ka pēc 5 gadiem es tā kā gribētu būt vēstures skolotājs. Tad tas piepildījās. Cilvēks, kurš ienāk skolā strādāt kā skolotājs, ja, pirmkārt viņš iegūst dinamiku. Tā ir tā dinamiskā dzīve, un šis skolas darbs ir piemērots tiem cilvēkiem, kuri nespēj sēdēt kabinetā pie datora visu dienu un cilāt papīrīšus. Ja. Tas viennozīmīgi. Ja. Ja tu esi skolā, tev apkārt visu laiku ir kaut kāda kustība, tev ir bērni, tev ir kolēģi, ar kuriem tev visu laiku jākomunicē, ar kuriem tev ir jāsadarbojas. Un ja tu esi tāds komunikābls cilvēks, ja, tad skola ir īstā vieta, kur tu vari izrunāties, izrunāt visu, kas tev ir, lai vakarā gribētos paklusēt. Ko skolā var iegūt, tas ir tas radošais, kur cilvēks var izpausties. Viņš var savas domas, savas idejas realizēt kopā ar skolēniem, jo šobrīd saturs ir koncentrēts uz šo te starpdisciplinaritāti, kur mēs ejam uz šo te problēmu risināšanu. Un problēmu atrisināt kaut kādā standarta algoritmiskā veidā ir ļoti sarežģīti. Tur jādomā jauni risinājumi. Un tas ir tas radošums, ko var gan skolotājs, gan skolēni kopā sastrādājoties, jā, veidot šo te, tādu ļoti radošu vidi un izpausties tik, cik grib. Ir iespēja piedalīties starptautiskajos projektos, Erasmus projekti. Šobrīd ir ļoti populāri, ir finansējums piešķirts, kurš apmaksā braucienus uz dažādām pasaules valstīm, jā, tur, kur ir sadarbības partneri, un tu vari paskatīties, tu vari atkal iegūt kaut ko jaunu priekš sevis, tu vari dot kaut ko citiem un mācīties un visu laiku kaut kā pilnveidoties, bagātināties un tāpat laikā arī atpūsties, jo parasti šādos braucienos ir arī ekskursijas un visādi sadraudzības vakari un viss kaut kas, ko nodrošina puse, kura uzņem. Sākotnē pēc vidusskolas es iestājos universitātē, un man tas primārais skatījums absolūti ne pedagoģija, bet es sāku mācīties politoloģiju, politikas zinātnes programmu, un tad pēc politoloģijas man iepatikās personīgi starptautiskās attiecības, un es arī redzēju savu nākotni, ka es ar to sasaistīšu, tieši saistībā ar diplomātisko protokolu un etiķeti, un tad es pārgāju uz diplomātijas programmu. Tā, abas manas izglītības ir saistītas kaut kādā veidā ar politoloģiju. Un pēc tā, tad es nonācu dažādos darbos, un tad jau ir tas ceļš, kā es nonācu pie izglītības programmas par pedagoģiju tieši. Latvijā tev ir divi ceļi, kā tu var kļūt par skolotāju, ja tu tagad esi sēdi 12. Klases solā, un tu tā kā domā, šis varbūt varētu būt kaut kas, kas man interesē. Tad viens no tiem ceļiem ir loģiski, tu izēji pedagoģijas, universitāte izēji pedagoģijas kursu, tu kļūsti par pedagogu, un cik es saprotu, tu arī specializējies kaut kādā noteiktā, kāda veida pedagogs tu esi, tā kā ko tu pasniegs. Tas otrs veids ir nedaudz, viņš salīdzinoši jauns, pusotru gadu,
jā, pusotri gadi jauns, bet Latvijā jau praktizēts citā veidā jau 12 gadus sākotnēji kā iespējamās misijas programma. Es pats arī tā izgāju cauri, bet pašreiz tad iespējama misija kopā ar universitātēm realizē mācītspēka programmu, un tas ir kaut kas līdzīgs pielīdzināts kopā ar universitātēm arī veids, kā iegūt pedagoģisko izglītību. Jaunie skolotāji pie mums nonāk pa ļoti dažādiem ceļiem. Viens ir tāds klasiskais ceļš, iedodam sludinājumu un tad uz sludinājumu atsaucās, jo skola ir pazīstama. Viens ceļš caur sludinājumu, otrs caur kaut kādām paziņām, jā, kaut kā, kurš pazīst pa saviem kanāliem, uzrunā un atrod. Mūsu skolā, teiksim, ir veselības apdrošināšana ļoti laba, kur skolotājiem nav jādomā, viņiem visi medicīniskie pakalpojumi ir pieejami, gan maksas, gan bezmaksas. Ja? Ar mūsu polisi mēs varam savu veselību uzturēt nu, tādā normālā līmenī. Finansējums ir gana labs, lai mēs varētu apmaksāt skolotājiem gan kontaktstundas, gan gatavošanas stundas, gan sadarbības stundas, jā, šīs te, kad skolotāji savstarpēji sadarbojās, jā. Tā kā, nu, tas, mēs cenšamies apmaksāt skolotājiem pienākumus, kurus viņi pilda arī ārpus šīm te kontaktstundām. Ja mēs visu laiku tikai runāsim par to, cik skolotājiem ir grūti, cik tas ir slikti, tur mazas algas, tur tā slikta un šī slikta, un visi viņi kontrolē un visi pārbauda, nu, tad tas jaunietis, kurš nekad nav bijis skolotāja kurpēs, ja viņš paklausoties visu šito, teiks, nē, nu, 100 gadu man šito nevajag, ja, un arī nenāks, ja. Ja mēs paši kultivēsim sabiedrībā to, ka skolotājiem būtu forši, tad arī sabiedrība tam sāks ticēt un iespējams, kad ienāks vēl un vēl skolā jaunieši, kuri gribēs pamēģināt, kas tad tas ir tas foršais. Skolotāja profesijām man personīgi vislabāk patīk komunikācija. Arī attālinātajā procesā es jūtu tā kā, ka man pietrūkst cilvēki, jo tas ir tas, kā es uzņemu enerģiju, manuprāt. Man kolēģis, kad es sāku pirms pāris gadiem strādāt 95. Vidusskolā, teica, ka skolotāja profesija ir kaut kas, kur tu nepaliec vecāks. Jo, nu, es joprojām spēlēju Beyblades un mēs arī Among Us esam spēlējis uz telefonu ar jauniešiem. Tā ka, nu, tas nav gluži kaut kas, ko 29 gadus pieaudzis vīrietis darīt, vai ne, savā brīvajā laikā. Bet es to daru. Būtīgi sakot, man laikam paigi neietekmē kāds prestiši sabiedrībā, kā skatās uz manu profesiju. Un atalgojums, man liekas, kā jebkurā lietā, ja tu dari to, kas tev patīk, tad arī finansiālais pievilksies. Jo, ja tu to dari to, kas tev patīk, tad tu to darīsi kvalitatīvi, tad cilvēki to dzirdēs, tev būs vairāk iespēju. Nu, tad tas vienkārši nu, nav tik traki, kā šķiet no malas. Uz grauzdiņiem nedzīvojam. Nu, jaunieši, manuprāt, joprojām skatās uz skolotāju profesiju kā uz učukiem. Nu, tā kā, nē, es nebūšu učuks. Bet es domāju, ka tas ar jaunākiem skolotājiem, tas nejauki izklausās, bet varbūt ar jaunāk domājušiem skolotājiem, kas realizē kaut ko jaunu, kad skolēni jaunieši aizvien vairāk redzēs, ka tie nav vecie učuki, nu tikai, vai ne? Man personīgi tas mainījās laikam tiklīdz es sāku mācīties un sāku saprast, tā kā, kas ir tie veidi, kā es varu mācīt. Jo man tas sākotnējais priekšnīts arī bija, nu tā kā es pastāstīšu pasaciņas tagad par vēsturi. Jo par vēsturi ir daudz pasaciņas, ko pastāstīt, vai ne? Nu, tā kā, jā, un tad arī mainījās tas uzskats par to, kas ir skolotājs, kā viņš izpārš. Skolotājs ir menedžeris. Tas ir būtiskākais, manuprāt, vismaz tā, kā attīstās izglītība un kas iet ar šo visu jauno kopā, skolotājs ir, tad būs, ir un būs tas cilvēks, kurš izplānos procesu, mācīšanās procesu. Nu, tā nebūs vairs, tas nebūs, un tas lielākoties vairs nav arī monologs, kur tev frontāli pastāst, re, kur man pasaciņ 40 minūtes, kurš grib var pagulēt, kurš pierakstīt, un tad pārbaudam, kā tu tikko sazubrījies, ko es tev stāstīju, bet drīzāk tas būs tiešām procesa managements. Un tas ir tas būtiskākais tajā. Skolotāja profesija ir viena no tām, kur tev tā izaugsme nav vertikāla, un tā kā tu sāc ar zemāku līmeņu, un tad tu esi pēc kādu laiku direktors, un tad direktors. Šeit laikam vairāk tā izaugsme ir horizontāla, un tu pieķer dažādas prasmes. Nu, tu iemācies, nu, sākās attālināties procesu, tu iemācies daudz ko jaunu, tad sākās kaut kādas jaunas prasības, kaut kas, tu iemācies vēl daudz ko jaunu, un tad, nu,
tu izaudz dažādās lietās, dažādās nozarēs iespējams pat. Tur ir tā izaugsme lielākā. Protams, tev ir tie pāris soļi, ka tu ielici vadības komandā, un tad nu, no vadības komandas tu līdz direktori, bet tie ir tiešām tādi. Pakāpieni ir mazi, un viņi ir milzīgi augsti. Un liela atšķirība starp to, ko dara manā priekšstatā, ko dara skolotājs un ko dara vadība. Mana personīgā ikdiena ir, es atbraucu uz skolu 8:00. Es cenšos parasti būt pirms 8:00, jo es atvēlu no rīta laiku plānošanai un tad pēcpusdienas laiku citām lietām, sadarbībā ar citiem skolotājiem. Bet tad to rīta laiku es paplānoju, sagatavojos nodarbībām, man sākās nodarbības. Visticamāk viņas iet līdz kaut kādai pēcpusdienai 2:00, varbūt 3:00. Tad es izdomāju, nu, kas man ir tajā specifiskajā dienā, vai nu es satiekos ar kādu skolotāju, kaut ko izdaru, vai kaut ko sagatavoju vēl papildus, vai rītdienai sagatavoju, lai man no rīta ir mazāk darba, un man ir tikai jāpārskata materiāli, un tad es mēģinu, nu tā arī ir. Patiesībā ap 4:00 skola ir. Pēc 4:00 skola, man liekas, ir tā kā, nu, viņa ir izmirusi. Dažreiz tu esi pēdējais, kurš sēdi. Ja man vajadzētu pierunāt jauniešu ļoti pa skolotājiem, tad es laikam teiktu, ka ja tevi interesē dinamisks darbs, interesants darbs un brīvība kā cilvēkam, kā profesionālim, kur tu pats diktē, ko tu dari, kad tu dari un kādā veidā, tad šis darbs ir tev. Ir vērts to paprovēt vismaz, jo jebkurā gadījumā vienmēr tu var atkāpties un darīt kaut ko citu. Jo ar tām prasmēm, ko tu iegūsti kā skolotājs mācoties, tās prasmes tu var izmantot daudz kur. Nu, tu esi laika plānotājs, tu esi darba menedžeris. Nu, tu plāno arī citu darbu. Un tu komunicē ar citiem, lai nu, varētu viņus pierunāt izdarīt to darbu. Un var paskaidrot, argumentēt, kāpēc tas ir būtiski.